Šis ir pirmais šāda veida atmīnēšanas robots, kas ražots Latvijā. Tam dots nosaukums robotizētā atmīnēšanas platforma, jeb RAP0001. Bet tautas valodā tas nokristīts par labo, jo tas vienkārši ir labais. Bet bija vienkārši tāds stāsts, kad ienāca darbinieks un pateica, o, labais, ja? Un tad viņam tā arī turpinājums, ka mēs viņus sākam saukt par to labo. Labais tiek vadīts attālināti ar pulti, kas var atrasties pat vairāk nekā puskilometra attālumā no robota. Šī atmīnēšanas sistēma paredzēta spridzekļiem līdz 3 kg. Tātad nevis noslēptajām lielajām prettanku mīnām, bet pret kājnieku spridzekļiem, kas Ukrainā izkaisīti lielā skaitā. Tas tiek darīts tieši priekš kāja pret kājniekiem. Ja, tad, kur var parēķināties cilvēki, tas ir meži, krūmāji, dažādi grāvi un tādas lietas. Līdz ar to pirmā, kas bija tā prasība, no kuras vai nav kaut kas neliela izmēra, kas būtu spējīgs manevrēt pietiekami labi, lai varētu veikt šos atmīnēšanas darbus. Tiksim, sūtīt pa priekšu cilvēkiem attiecīgi un lai tālāk jau karavīriem būtu droši iet šo teritoriju. Nepieciešams ir pieauguši cilvēki karavīra svars, ja, kas imitē tieši viņu svaru. Un attiecīgi uzbraucot uz šādu veidu spraudzenbīsim priekšmetu, viņa detonē. Par ziedojumiem saražoti un uz Ukrainu dosies arī 4000 atmīnēšanas komplektu. Šeit ievieto iekšā C4 vai kādu cik plastisko sprākstvielu, tad šeit nāk iekšā detonātors, nu, kurš tiek atilināti iedarbināts. Un tādā veidā tur veidojās tāds stars, kas sagrauju šo te nespraugušo munīciju. Labais un atmīnēšanas komplekti šonedēļ tiks nogādāti Ukrainas glābšanas dienestiem, kas attīra atbrīvotās teritorijas no okupantu atstātajām dāvaniņām, pirms ļautu tajās atgriezties iedzīvotājiem. Diemžēl sprādzienbīstam objektu tur ir tik daudz, ka atmīnētājiem darba pilnas rokas būs vēl ilgi pēc kara beigām. Pēc rupjām aplēsēm mums būs nepieciešama no 80 līdz 100 gadiem, lai pilnībā attīrītu no mīnām savu teritoriju. Programmas labās ziņas ietvaros saziedoti vairāk nekā 400 000 eiro, un Ukrainas kaujas laukos jau nonākušas dažādas Latvijas ražotāju gatavotās tehnoloģijas. Tas ir ļoti labi divās liedās ziņas, ka mēs palīdzam Ukrainam, otrs, ka mēs palīdzam attīstīt savu militāro industriju un arī nākotnē drošību. Ziedojumu pieņemšana joprojām turpinās, un tāpat turpinās arī jaunu aizsardzības tehnoloģiju ražošana. Latviešu inženieru darbnīcās jau topa robotiņa Labā, lielais brālis, vēl lielāka un jaudīgāka atmīnēšanas platforma, kas varēs tikt galā arī ar prettanku mīnām un vēl lielākiem spridzekļiem. Ģirds Zvirbulis, Kaspars Markus, Latvijas televīzija.